Laulības tiek uzskatītas par vienu no svarīgākajiem notikumiem cilvēka dzīvē. Tā ir diena, kad divi cilvēki izvēra viens otram mūžīgo mīlestību, uzticību un cieņu. Lai uzsvērtu dienas īpašo gaisotni, vajadzīgas arī svinīgas telpas. Te jau 10 gadus Madonas novada dzimtsarakstu nodaļa iztikusi bez savas vietas, kur noturēja tik svarīgo brīdi. Dzimtsarakstu nodaļa bez savām telpām bija jau 10 gadus. Un tad izlīdzējās, kad notika laulību ceremonijas vienu brīdi mūzikas skolā. Pēdējās laikā mēs laulības vadījām jauniešu centra zālītē. Un tas, protams, arī daļēji arī atbaida mūsu iedzīvotājus, jo, kad viņi atnāk un interesējas, un viņi redz, ka īsti telpas nav, tad viņi izvēlas, bieži vien izvēlas laulāties citur. Pēc 10 gadu gaidīšanas Madonas novada dzimtsarakstu nodaļa ir tikusi pie savas laulību ceremoniju zāles – Madonas kultūras namā. Prieks par to ir ne tikai dzimtsarakstu nodaļai, bet arī topošajiem laulātajiem. Telpa tikko kā iekārtota un saņemta arī pirmie pieteikumi. Ir bijuši, protams, arī pāri, kuri piesaka laulības, ir daži jau ir redzējuši šīs telpas, un, protams, tad, kad paveram durvis, tad pirmais ir tāds priecīgs o. Un arī tie pāri, kuri varbūt slēdz šaurā lokā laulību un sākotnēji domā izmantot mazo telpiņu, mazo zālīti, kā mēs saucam, tad, kad viņi ierauk šo lielo zāli, viņi tomēr paliek tā kā vairāk uz to lielo zāli. Kā uzsver dzimtsarakstu nodaļas vadītāja, citiem mērķiem šo zāli nav paredzēts izmantot. Mēs noteikti esam pret izmantošanu citām vajadzībām, un to mums arī jau iepriekš ir aizrādījuši arī iedzīvotāji, ka viņiem nav paticis, kad mēs tad tur laulājam, kad tik liels novads ar tik daudz iedzīvotājiem, pāri par 20 000 iedzīvotāji, ir pelnījis, lai būtu viena telpa, kas ir atvēlēta tieši ceremonijām. Latviešiem ir šīs ceremonijas un ir savas tradīcijas, un tāda ceremonija telpa mums bija vajadzīga. Mazākām laulību ceremonijām paredzēta mazā zālīte. Tā ir tik pats svinīga kā lielā. Projekta ietvaros iegādāti zāles aizkari un pilns aizkaru stangu komplekts ar stiprinājumiem. Krēslē pārklājiem, ceremonijas zāles centrālais galds, romiešu un paneļa aizkari, ģerbonis, rulo žalūzijas, kā arī pārvietojumā skaņa aparatūra. Projekts īstenot sadarbībā ar nodibinājumu Madonas novada fonds un lauku atbalsta dienestu, un tā kopējās izmaksas ir teju 24 000 eiro.